Ap 1,5 tūkstotis karavīri no Lietuvas, Polijas, ASV un Portugāles taktiskās mācībās pārbaudīja dažādus scenārijus, kā aizsargāt Suvalku koridoru. Tie izstrādāti pamatojoties uz slepeno Oršas plānu, ko Lietuva un Polija pieņēma 2022. gadā. Tas paredz savstarpēji savietojamus pasākumus abās robežas pusēs, garantējot drošību un reaģējot uz draudiem. Šīs ir ļoti svarīgas mācības. Es īpaši gribu uzsvērt, šis ir pierādījums tam, ka poļu karavīri vajadzības gadījumā ir gatavi nākt palīgā savam lietuviešu sabiedrotajam un kaimiņam. Suvalku koridors savieno Lietuvu, Latviju un Igauniju ar pārējām NATO un Eiropas Savienības valstīm. Tas ir būtisks, lai nepieciešamības gadījumā saņemtu militāru atbalstu no sabiedrotajiem. Izdevums Politico savulaik Suvalkus nodēvēja par bīstamāko vietu pasaulē. Ja Krievijas artēriju pārcirstu, uzbrūkot vai īstenojot hibrīdkara draudus, Baltijas valstis varētu tikt izolētas no rietumu alianses. Es neuzdrošinos apgalvot, ka Suvalku koridors ir viena no bīstamākajām vietām uz zemes. Taču strateģiski, ģeogrāfiski tā ir vieta, kurai mums ir jāpievērš pastiprināt uzmanību. Suvalku koridors ir iekļauts arī NATO reģionālajos aizsardzības plānos. Arī Polijas prezidents Andžejs Duda norādīja, ka viņam esot lielas bažas par to, vai Suvalku koridors būtu bīstamākā vieta. Bīstamākā ir Ukraina un Gazas josla. Mēs bieži dzirdam runas, ka pēc Somijas un Zviedrijas iestāšanās NATO Suvalku koridora nozīme vairs nav tik svarīga. Es nevaru tam piekrist. Tā joprojām ir ļoti svarīga artērija. Militārās mobilitātes ziņā jādara viss, lai sabiedrotie var nākt palīgā cik ātri vien var, bet pretmobilitātes ziņā, lai ienaidniekam tiktu radīti šķēršļi. Šādās mācībās mums ir jāpārliecinās, ka esam gatavi atturēt pretinieku un, ja nepieciešams, aizstāvēt Suvalku artēriju. Apdraudējums Suvalku koridoram nav zudis, taču, kā norāda militāri analītiķi, tagad pēc Somijas un Zviedrijas pievienošanās NATO aliansei ir daudz vairāk veidu, kā stiprināt Baltijas valstu aizsardzību. Judita Čunka, Latvijas televīzija.